Kungi, ar lielu prieku jūs uzrunāju. Dažkārt varētu likties dīvaini, kāpēc kultūras ministrē būtu jārunā par drošības jautājumiem. Bet, ja paskatāmies ciešāk uz tā saukto jaunās paaudzes karu un kā tas tiek īstenots, tad viss kļūst pilnīgi skaidrs. Es zinu, ka daudzi no jums ir pazīstami ar šo te jaunās paaudzes karu. Gribēju atgādināt, ka tas ietver pārēju no tiešas sadursmes uz cita veida rīkiem, piemēram, izmantojot tehnoloģijas uz kultūras karu. Vairs nenotiek cīņas uz zemes, bet notiek psiholoģiskas cīņas, vairs nav fiziska kara darbība, bet kara darbība par cilvēku domām un sirdīm kibertelpā. Šī jaunā kara uzdevums ir mazināt cilvēku ticību sev, mazināt uzticību valdībai, mazināt ticību nākotnei, lai viņi vairs neticētu, neuzticētos valstī, neticētās nākotnei. Un šeit mēs varētu minēt dažādus elementus, ko mēs arī jau varam izvilkt no Krievijas mīkstās politikas doktrīnas, piemēram, tautiešu politika, dažādu jomu integrācija kopā vienotā tātad šajā te politikā, iekļaujot arī NVO, jauniešu politiku, drošības telpas, informācijas telpas drošību. Un tā tālāk, tas lielākā vai mazākā mērā ir arī mūsu kā kultūras ministrijas atbildībā Latvijā, un es arī, cik zinu, tas ir daudzu citu Eiropas kultūras ministriju pārziņā. Ja mēs paskatāmies uz tautiešu politiku, tad Krievijai ir ļoti plaša definīcija attiecībā uz tautiešiem. Tātad šeit ir runa ne tikai par etniskiem krieviem, bet visiem cilvēkiem, kas runā krievu valodā, vai kam ir kaut kāda kultūras vai cita saikne ar Krieviju. 2015. Gada dokumentā par tautiešu mobilizēšanu tiek iekļauti arī bijušās Padomju Savienības iedzīvotāji, un tiek norādīts, ka tautieši un saikne ar viņiem ir ārkārtīgi svarīgi, lai veicinātu politisko ietekmi. It īpaši, ja mēs runājam par sabiedrību un valdību tajās valstīs, kur viņi dzīvo, un tas savā ziņā arī slēp nemieru potenciālu. Un šeit arī mēs redzam, ka tas ļoti cieši sasaucās ar Krievijas slēpto un neslēpto atbalstu separātismu kustībām Eiropā. Krievija uzskata, ka Baltijas valsts ir tās dabīgā ietekmes sfēra, un tā ir iekļauta arī viņu nacionālās drošības stratēģijā. Un šeit mēs varētu runāt varbūt par tādu vienkāršotu pieju attiecībā uz NATO spēku izvietošanu, lai garantētu nacionālo drošību un suverenitāti. Jo mūsdienās ir skaidrs, ka sabiedrība, aktīva sabiedrība, atbildīgi mediji un tā tālāk, tas viss nodrošina kultūras kā psiholoģiska drošības kā kulturāla fenomena izplatību. Tajā pašā laikā mums ir jāsaprot, ka mēs esam tik stipri, cik vājākais posms mūsu demokrātijā. Un es šeit varbūt gribētu pieminēt dažus piemērus, kur tad mēs esam ievainojami. Es sākšu ar kaut ko, kas, manuprāt, ir viens no galvenajiem jautājumiem. Uzticība un piederības sajūta Eiropai un savai valstī. Saskaņā ar nesenu Eirobarometru aptauju mēs redzam, ka vairums eiropiešu uzskata, ka šodienas bērnu dzīve nākotnē Eiropā būs grūtāka nekā viņu pašu dzīve Eiropā.
56% eiropiešu jūt šo saikni ar Eiropas Savienību. Bet, ja mēs paskatāmies otrādi, tad situācija nav iepriecinoša. 56 gan ir lielākais skaitlis, kas ir jebkad sasniegts. Bet tad ir jājautā, vai tas ir pietiekami, lai nodrošinātu Eiropas drošību, stabilitātu un identitāti. Tad vēl ir jāpievieno jautājums par uzticību valdībām un parlamentiem. Manuprāt, šī uzticība ir diezgan maza, un ja mēs īpaši skatāmies Latvijā, tad mums pat ir zemāks nekā vidēji līmenis Eiropā. Vēl viens fakts no Latvijas skatu punktu raugoties. Mums visatraucošākais liekas tas, ka 70% pilnībā nepiekrīt tam, ka viņu balss kaut ko Eiropā nozīmē. Un tas arī skaidro, kāpēc cilvēki negrib piedalīties valsts un Eiropas mēroga vēlēšanās. 13. Gadā piedalījās 67% balsotāju, bet pirms tam šis skaitlis bija lielāks – 77%. Savukārt Eiropas parlamenta vēlēšanās bija 42% 14. Gadā, salīdzot ar 56% 1994. Gadā. Daži dati no Eurostat. Un šeit mēs redzam, kāda ir uzticība politiskai sistēmai Eiropā un valstī. Katrā konkrētā valstī mēs redzam, ka šī uzticība ir maza. Un tāpēc mēs varam konstatēt, ka principā mēs esam diezgan ievainojami. Pāriesim pie nākošā jautājuma. Tātad pie demokrātijas, kas ir gan mūsu stiprā, gan vājā puse. Nevajadzētu mani pārprast, es nebūtu neiebilst pret demokrātiju, bet Latvijā mēs redzam, ka demokrātija ir savu panākumu upuris. Tā ir trausla un pastāvīgi cīnās, lai aizsargātu sevi. Mūsu sabiedrībai bieži ir nepareizi izpratni par to, kas ir demokrātija un tās vērtības. Un bieži rodas tādi dažādi retoriski jautājumi, piemēram par to, kas ir pareizs līdzsvars starp izteiksmi brīvību presē un, piemēram, šo plašsaziņas līdzekļu atbildību un katru individu atbildību. Piemēram, cik tālu mēs varam iet, ļaujot noniecināt, piemēram, valsts simbolus un vērtības publiskā telpā. Vai mēs drīkstam pieļaut, ka tiek apšaubīta himnas vērtība? Kurā brīdī mēs ierobežam šīs brīvības, ja tiek apdraudēta nacionālā stabilitāte un drošība? Un trešais jautājums, kas ir saistīts ar mūsu ievainojamību. Attiecas uz Otro pasaules karu, kas mums ir dzīvā piemiņā. Ņemot vērā milzīgās izmaiņas mūsu demografiskajā struktūrā, varētu runāt arī par izmaiņām attiecībā uz viedokli par padomu okupāciju 40. Gadā un par to, kas notika pēc Otrā pasaules kara. To ļoti spilgti ilustrē 9. maija svinības, liela sašķeltība sabiedrībā, jo daļa uzskata, ka tā ir uzvaras diena. Savukārt citi uzskata, ka tas ir vēl viens okupācijas sākums. Un tikai daži cilvēki Latvijā svin 9. maija kā Eiropas dienu. Šeit jūs redzat Latvijas sabiedrības struktūru. Kā jūs redzat, padomu laiks ir sadalījis Latvijas sabiedrību. Mums tagad, principā, ir divas galvenās grupas.
Viena ir latviski runā, valodā runājošā, otra krieviski runājošā. Un šeit nav tikai krievi, etniskie krievi, kas ir iekļauti šajā grupā. Apmēram 38% iedzīvotāji ir iekļaujami šajā grupā, bet tiem ir dažādi izcelsme, etniskā izcelsme. Tātad tie ir cilvēki, kas principā Latvijā iebrauca padomu laikos. Kāpēc tā ir ievainojamība? Šeit ir runa par valodu, jo valoda ir ļoti spēcīgs faktors, lai noteiktu cilvēka identitāti. Un līdz ar to krieviski runājošie ir vairāk pakļauti Krievijas kultūras iedarbībai, nevis Latvijas kultūras ietekmei, tieši pateicoties savai etniskai identitātei. Otrā pasaules kara sekas ir izraisījušas vēl kādas grūtības, jeb izaicinājumi. Tātad mums ir dažāds informatīvais lauks. Šeit jūs redzat, kādas valodas tiek izmantotas mājās. Piemēram, Latgalē un Krievijā krievu valoda ir daudz populārāka kā ģimenes valoda nekā latviešu valoda. Un līdz ar to tas arī atainojas mediju satura patēriņā, piemēram, satura, kas nāk no Krievijas. Atbilstoši pētījumiem, ko šogad veica kultūras ministrija par mediju alfabētismu, 52% latviešu un 82% minoritāšu skatās Krievijas televīzijas raidījumus. Protams, ka galvenā interese ir par dažādiem šoviem, filmām un tā tālāk seriāliem, komēdijām. Bet tas, kas padara mūsu ietekmējumus, ir saturs, kas nāk no ziņu raidījumiem. Un tur mēs redzam, ka 52% minoritāšu regulāri patērē ziņas, ko piedāvā krievu plašsaziņas līdzekļi. Kad mēs jautājām par tiem plašsaziņas līdzekļiem, kam cilvēkus vairākas uzticas, mēs redzējām, ka pastāv atšķirības starp latviešiem un nelatviešiem. Un principā ir tikai viens masu mēdījis, kas apvieno abas grupas, tas ir portāls Delfi. Savukārt visi citi plašsaziņas līdzekļi atšķirās abās grupās, jo ne latviski runājošā grupā principā tur ir tikai tāda plašsaziņas līdzekļa, kas vai nu paši nāk no Krievijas vai izmanto saturu, kas radīts Krievijā. Un arī ir liela saikne starp izglītības līmeni un patērēto saturu un arī starp dzīvesvietu, tātad pilsētas vai lauki un patērēto saturu. Diemžēl nav laika tur dziļi iedziļināties, bet mēs redzam, ka jo mazāks ir izglītības līmenis, jo mazāk ienākumi, jo vairāk ir tendence sekot Krievijas radītajiem saturam. Krievijas mediji vēršas pie iedzīvotajiem Latvijā, pie iedzīvotajiem citās Eiropas valstīs ar tādu kampaņu, lai mūs sadalītu, lai mūs šķeltu, piedāvājot naidīgu vēstījumu. Piemēram, krievus Latvijā diskriminē, NATO apdraud Krieviju, Eiropā dzimis nacisms un tā tālāk. Es gribēju pieminēt arī dažus citus piemērus, kā mūsu atvērtība sadarbībai un kultūras attiecībām ar Krieviju var kļūt par Krievijas mīkstās varas rīku, lai veicinātu viņu vēstījumu izplatību. Iespējams, ka esat sekojuši diskusijā, piemēram, par šo sarkanās armijas kora tūra pa Eiropu, lai parādītu Krievijas bruņoto spēku varenību. Vēl interesants gadījums no Latvijas. Pirms gada
Mums bija tāds incidents, ka izmantojot divpusējo nolīgumu par sadarbību kultūras jomā, Krievijas filmu producenti ieradās Latvijā, lai filmētu Latvijā filmu par nacismu Latvijā, neizskaidrojot, kāda ir viņa filmas būtība, kādas, piemēram, ir scenārijas, ko viņa plāno panākt un tā tālāk. Vēl kāds piemērs diezgan nevainīgs, ja tā paskatāmies. Iespējams, ka jūs zinat, ka Luksemburgā ir kultūras sakņu institūts. Pašlaik ir 31 šāda sakne attiecībā uz Eiropas padomes valstīm, tātad par vēsturi, tiek runāts arī par mūsdienu Eiropu, un viens no jaunajiem kandidātiem uz iekļaušanu šajā sarakstā ir tas, kā Pēters Lielais ietekmē vēsturi, tātad kāda ir šī viņa vēstures sakne, un es tiešām ar interesi sekoju. Kā tad šis koncepts attīstīsies? Un tagad esmu nonākusi pie manas prezentācijas secinājumiem. Kāda tad varētu būt iespējami ir izcinājumi? Protams, ka nav kaut kādas vieglas atbildes, kā cīnīties pret šiem mīkstās varas instrumentiem, kā risināt šos izaicinājumus. Īsā atbilde ir tāda, ka aizliegumi nepalīdzēs, un ka mums ir jāiet šis garais un sarežģītais ceļš, un galvenā stratēģija ir investēt savos cilvēkos, stiprināt viņu spēju pretoties šādiem instrumentiem un veidot šo stratēģisko komunikāciju. Viens piemērs no Latvijas varētu būt, piemēram, jau 5 gadus. Mēs strādājam ar visaptvarošu programmu 100 gadu svinēšanai. Tātad 100 gadi kopš tika proklamēta Latvija. Vēl es gribēju piezīmēt, ka ir izteikta vajadzība Eiropas Savienībai investēt mērtiecīgā stratēģiskā komunikācijā, virzot savus vēstījumus. Vai var viegli atbildēt, kāds ir Eiropas vērtības 21. Gadsimtā, kāds ir mūsu vēstījums, ko nozīmē būt Eiropietim? Šie ir retoriski jautājumi, uz kuriem ir jārod atbilstošas atbildes, kas ir jāveicina šajā stratēģiskajā komunikācijā. Protams, ka šie jautājumi vienmēr ir strīdīgi un par to ir jādebatē, bet Eiropā ir vajadzīgs savs stāstījums, savs vēstījums. Es arī gribēju pievērsties vēsturei, nevis tāpēc, ka pati esmu vēsturniece pēc izglītības, bet arī tāpēc, ka es patiešām redzu, ka Eiropas Savienībā nav pilnīgas izpratnes par padomu režīmu būtību un par to, cik traģiskas sekas tas ir radījis dalību valstīm. Otrdien es Briselē biju Eiropas vēstures mājā, kas ir lieliska ideja, un tiešām izbaudīju vizīti un novērtēju šo iniciatīvu. Ļoti labi viss ir sagatavots un parādīts, izmantojot jaunās tehnoloģijas, bet kā vēsturniece es redzēju, ka tur ir milzīga atšķirība, jo holokausta vēsturē bija milzīga siena, savukārt deportācijām uz Sibīriju bija pavisam mazs skaktiņš atvēlēts. Mums arī ir jārunā par viltus ziņām un dezinformāciju. Arī šeit būtu jāsaņem atbalsts. Un es atbalstu Gabriela iniciatīvu par to, ka būtu jāuzsāk konsultācijas par viltus ziņām. Un arī Latvija aktīvi aicina visas interesētās puses piedalīties šajā procesā. Mēs arī pilnībā atbalstam to, ka būtu jāizveido rīcības kodeks attiecībā uz informācijas paušanu tieši saistē. Un Eiropas Savienība panāca vienošanos šajā sakarā ar lielām IT kompānijām, piemēram, Twitter, YouTube un tā tālāk.
Vēl būtu jārunā arī par žurnālistikas kvalitāti un mediju satura kvalitāti. Mums ir mediju atbalsta fonds uz vietas Latvijā. Mēs arī veicinām mediju informētības uzlabošanu. Mēs arī veicinām ideju par mediju izcilību, bet tajā pašā laikā mēs arī saredzam, kā Eiropas Savienība varētu iesaistīties šajā procesā, piemēram, lai uzlabotu žurnālistikas kvalitāti ar attiecīgām programmām un tam līdzīgi. Un nobeigumā gribu teikt, ka ļoti svarīgi turpināt īstenot tādas programmas kā Radošā Eiropa, Eiropa pilsoņiem, atbalsts jauniešiem, jo, manuprāt, jaunieši kā mērķa grupa ir ļoti svarīga Eiropai un Eiropas programmām nākotnē, jo mums Eiropas jauniešiem ir jāparāda, ka viņi pieder Eiropai. Un nav nekāds noslēpums, ka arī Krievijai šajā ziņā ir daudz naudas un lielas programmas, lai mēģinātu piesaistīt mūsu jauniešus, piemēram, uzaicinot kaut kādām nometnēm vai piedalīties kaut kādos organizāciju tīklos vasarā un tam līdzīgi. Līdz ar to es varbūt arī beigšu, un, ja jums ir kādi jautājumi, tad es arī uz tiem varēšu atbildēt.